de Elizabeth, Gamaliel, Alistete. Nu, Portugāles pārstāve Marija Kaniļas. Marija Kaniļas ir no Los Lisabonas. Viņa ir 19 gadu vecā un trenējas no 5 gadu vecuma. Kā jau iepriekš stāstīju, Marijas treneres ir Sandra un Ana Noes. Marijai piedalījusies gan Eiropas, gan pasaules čempionātos un pārstāvējusi savu valsti Portugāli. Brīvajos brīžos mīl būt kopā ar draugiem. Jūs redzējāt aplis tika notvērts nevis plaukstā, pirkstos, bet uz rokas. Līdz ar to tiesneši, kuri vērtē tehnisko izpildījumu, noteikti noņem kādu zināmu atbilstošu kļūdu. Atzīmē savās kartiņās. Interesants meistarības elements ar apļu rotāciju. Viss elements. Diezgan sarežģītu stingrojumu ar tādiem interesantiem mēs arī.